Re, viss ēters ir te! Veidojot dažādus tēlus Lielbritānijas pludmalēs, kāda latviešu ģimene guvusi plašu sekotāju pulku sociālajos tīklos. Viss sācies ar bērnam dotu uzdevumu skolā. Tagad vairāki 10 000 cilvēku sociālajos tīklos gaida katru jaunu zīmējumu pludmalē. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Ieva un Dzintars ar bērniem apvienotajā karalistē dzīvo jau 10 gadus. Pirmo rotājumu pludmalē ģimene radīja pirms 2 gadiem, kad Lielbritānijā bija pirmā mājasēde. Skolotāji uzdeva izgatavot kaut ko no dabas materiāliem, mandalu, pareizāk sakot. Un mums uzreiz tā ideja gaisā, ka jābrauc ir uz tuvējo pludmali. Jālasa gliemežvāki. Tas bija dēlam Emanuēlam dots uzdevums skolā. Pēc tam tas kļuva par brīvā laika pavadīšanas veidu. Līdz savu darbu ģimene pamanīja sociālajos tīklos. Mēs uztaisījām taureni no gliemežvākiem. Un pēc tam, kad mēs aizbraucām mājās nākamajās dienās, mēs parādījām sociālos mēdījos Facebookā bildes ar tiem gliemežiem maziem smieklīgajiem. Un otrs bija tas taurens. Un bija ļoti daudz tādu, sāka nākt ļoti daudz pozitīvu komentu. Mēs to negaidījām, mēs vienkārši to darījām savam priekam. Un ar laiku projekti kļuva smalkāki. Pērn uz Ziemassvētkiem pludmalē izveidoja Bētlemi. Septembrī, pēc karalienes Elzbetes otrās nāves, Paddingtonas lāci. Dzintars strādāja pie Paddingtona lācīšu sejas vesels 5 stundas. Un interesentu par ģimenes smalkajiem darbiem pludmalēs ir daudz. Pašlaik viņu Facebook grupai sako jau 34 000 cilvēku. Ģimenes stāsta, ka nekad nav pārdzīvojuši par to, ka jūrdarbu aizskalo. Nekad nav bijis tā, ka žēl, jo tāpēc, ka pirmkārt, ja tas darbs tur stāv ilgu laiku, kad ir bijis, tad jau viņš, protams, viņam tas skats pazūd. Tas ir tā kā ziediem, jā, viņi kādu laiku ir, un pēc tam viņi varbūt nav tik jauki vairāk. Un tas arī tā kā aizskalo un paņem projām. Gadās, ka jūra darbu aizskalo jau pusstundu vēlāk. Viņi norāda, ka darbus sāka veidot savam priekam, bet redzot lielo atsaucību, vēlas pēc iespējas biežāk iepriecināt arī citus. Šajā svētku brīvdienās ģimene plāno atkal doties uz pludmali. Dāvids Frenfelds, Latvijas televīzija.